Vai tev ir pārāk daudz brīvā laika? Darbā nav ko darīt? Vai baidies iesauļoties vai satikt citus cilvēkus? Vai kāds tev pārmet, ka pārāk maz sēdi pie datora? Jau gandrīz 20 gadus viens no risinājumiem šīm problēmām ir korejiešu radītā spēle Mu Online. Kad pirms aptuveni 16 gadiem kāds draugs man parādīja šo spēli, es tā arī nevarēju iebraukt, kas tajā tik interesants un kādēļ, lai vispār kāds to spēlētu. Tomēr ar laiku arī es padevos un sāku spēlēt šo brīnumu. Mu Online it kā ne ar ko īpaši neizceļas uz līdzīgo MMORPG spēļu fona, bet mistisku iemeslu dēļ spēlei vēl joprojām ir desmitiem vai pat simtiem tūkstošu kvēlu fanu visā pasaulē, un arī Latvijā ir vairāk serveri, kuriem netrūkst regulāro spēlētāju. Lai gan spēle virtuālo dienas gaismu ieraudzīja tālajā 2001. gadā, tās veidotāji Webzen vēl joprojām uztur oficiālus spēles serverus. Tomēr man ir aizdoms, ka mūsdienās vairums spēlētāju uzturas tieši privātajos serveros, un tā vien šķiet, ka Webzen par tiem neliekas nezinis. Serveros ar vecākām spēles versijām ir pieejami tikai 4 vai 5 dažādi personāži, tomēr jaunākajās versijās šis skaitlis jau pārsniedz 10. Kā jau ierasts, šādās spēlēs arī Mu Online netrūkst maģijas, ieroču, bruņu un vēl visādi spīgulīšu, vairums no kā ir pieejams tikai konkrētām personāžu klasēm. Arī katrs no personāžiem ir vairāk piemērots konkrētām lietām, piemēram, tuvcīņai ar izturīgiem monstriem, vājāku pretinieku grupējumu iznīcināšanai no attāluma vai arī citu personāžu spēju uzlabošanai un komandas biedru ārstēšanai. Ja tās vēl ir salīdzinoši ierastas lietas, tad nedaudz neierastāk ir spārni un reseti. Katram personāžam ir iespēja izmantot vairāk līmeņu spārnus vai apmetņus, kas uzlabo gan uzbrukumu, gan aizsardzības spējas. Tomēr pats svarīgākais spārnu mērķis ir virtuālā cīsiņa pagarināšana. Jau tad, kad sāku spēlēt Mu, man bija skaidrs, ka nav svarīgi, kādas ķēdes man kājās vai cik stilīgs ir mans kalnu divritenis. Ja man bija augstākā līmeņa spārni, es biju stilīgs. Resetiem ir līdzīga ietekme uz taviem krutuma punktiem. Gandrīz katrā serverī ir iespēja sasniedzot maksimālo līmeni uztaisīt resetu un sākt savu personāžu progresu no pirmā līmeņa, saglabājot jau esošos personāžu atribūtus vai arī iegūstot papildus brīvos punktus, ar kuriem uzlabot savu personāžu spējas. Un, protams, ka tas, kuram ir vairāk reseti, ir spēcīgāks spēlē, spējīgāks aktīvajā gulēšanā un vispār dzīvē sasniegs daudz vairāk nekā čomi bez spārniem un resetiem. Grafiski spēle uzkrītoši parāda savu vecumu un to, cik ierobežots bija spēles dzinis, kas vairumam programmētāji liek padoties, kad tie cenšas veikt kādus uzlabojumus vai modernizāciju. Neatkarīgi no tā, cik jaudīgs ir tavs dators, šī nu jau 20 gadus vecā spēle tikai retos gadījumos tavs acis priecēs ar 30 kadriem sekundē. Un lai arī šeit nav runa par šūteri, kurā nepieciešama spēja ātri reaģēt, ir visai smieklīgi redzēt, ka 20 gadus veca spēle ātri vien sāk bremzēt arī uz visai jaudīga mūsdienu gamingam paredzēta datora. Vienalga, vai tev ir jaudīgs gaming dators vai darba laptops, ja tev ir radusies vēlme pēc 10 un vairāk gadiem atkal uzspēlēt Mu, jo neviens jaunpienācējs šo spēli tagad tā vienkārši negribēs izmēģināt, tad arī šobrīd ir pieejami neskaitāmi serveri gan tepat netālu, gan aiz Treideviņām zemēm, un šīs neapmaksātās reklāmas ietvaros var ieteikt vienu konkrētu serveri, kurā uzspēlēt. Diemžēl, lai arī Latvijā tiek uzturēt vairāk Mu serveri, nevienu no tiem nevar rekomendēt, jo, piemēram, Identity Mu veidotāji šķiet īpaši pastrādājuši, lai serveri padarītu izcili nedraudzīgi jaunpienācējiem. Toties vairākus citus, gandrīz identiskus serverus uztur kāds pārītis, kas regulāri dzēš savus serveru datubāzes, lai pēc pāris dienām sākt no jauna un iekasēt visai iespaidīgu naudiņu no spēlētājiem, kuri gatavi maksāt €100, lai uz 2 mēnešiem pagarinātu savu virtuālo krāniņu līdz kārtējai datubāzes dzēšanai. Nu labi, bizness paliek bizness, tomēr es labprātāk atbalstu cilvēkus, kur tiešām ir veltījuši savu laiku produktu izveidei. Un te nu var paslavēt Lietuvas servera Avalon Mu veidotāju. Ja tu šo video vēl skaties, tad Avalon iespējams ir visjēdzīgākā vieta, kur uzspēlēt Mu, jo tur nenotiek nekāda datubāžu dzēšana, lielās naudas slaukšana vai jaunpienācēja apcelšana. Serveru veidotājs vēl joprojām regulāri veido jaunu saturu un pat spicākos spārņus iespējams iegūt bez maciņu atvēršanas un kārtējās nieres pārdošanas. Ja izdomās uzspēlēt, serverī man atradīs kā Vito.
bet kamēr kačājas spēles faili, spied like šim video, izkliedz sāpes komentāros un spārdiem paredzēto naudu atstāj manā Patreon. Paldies par skatīšanos!